Sveicināti mamma un tēti, mani ģimene, draugi un kolēģi. Mīļie un godāti cilvēki tuvu un tālu. Jūs esat lieliski! Jo tieši jūs esat paveikuši to brīnišķīgo, kas Latvijā šogad ir noticis. Katram no jums un mums visiem kopā noteikti būs daudzas lietas, ko atcerēties par šo gadu. Londonas olimpiskie čempioni Aigars Sapins, Alvis Hermanis, Maika Oļevska, Elīna Garanča. Mūsu karavīri kā drosmes paraugs kastajos punktos. Arī mūsu Rīgzināmo vienam, kā viņiem šogad arī ir gājis. Pabeigta skola, nokārtots autovadītāja eksāmens, piedzimuši bērni, remonts dzīvoklī. Izšķirīgi lēmumi ģimenē, reizēm patīkami, reizēm nepatīkami, bet drosmīgi. Ikdienas darbi ir daudzkārt vērtīgāki par stratēģijām un koncepcijām. Ikdienas varonība ir tā, kas neredzami būvē valsti. Kara laika varonība nerodas štābā, valsts netop valdības sēdēs. Ģimenes padomas virtuvē pieņem daudz izšķirīgākus lēmumus. Mēs esam maza nācija. Maza nācija vienīgais ceļš ir izcilība. Būt kaut mazliet labākiem par miljardu nācijām tajā, ko darām. Un tieši tādēļ nav tiesība pazaudēt nevienu, vienalga kādu un vienalga kur, vai viņš būtu Īrijā vai Krievijā, bērnamā vai Maskačkas kāpņu telpā, politisks oponents vai citādi domājošs, citā valodā runājošs. Ik viens, kas dzīvo šeit, ir Latvijas cilvēks. Cilvēkus tautībās un pretējās nometnēs sadala tie, kuri nav pārliecināti, ka zina savējo. Tādēļ būsim toleranti, uzklausīsim savus līdzcilvēkus, runāsim par idejām un nekārsim nevienam birkas. Svarīgākais, kas mums šajā gadā ir jāiemācās, ir sarunāties un sadarboties. Būsim paši tās izmaiņas, kuras gribam redzēt savā valstī. Latvijas cilvēki arī Īrijā, Anglijā un vienalga, kur paliek Latvijas cilvēki. Lai arī dažbrīd aizvainot uz Latviju, viņi saka sliktus vārdus par valsti, bet gandrīz nekad par šo zemi. Bet vai viņi atgriezīsies? Iespējams, ir godīgi jāatzīst, ka atgriezīsies mazākā daļa. Un tad jārīkojas, lai viņi tur varētu audzināt bērnus, zinātu notiekošo Latvijā, balsot vēlēšanās, varētu atbraukt regulāri uz Latviju un pirktu īpašumus te vecumdienām. Nav godīgi aicināt atpakaļ emigrējušos tikai tādēļ, lai mums būtu labāk. Lai viņi aizpildītu slikti apmaksātu darba roku vietas tālos laukos. Iespējams, ar iedvesmu par Latviju un nelielu atbalstu no mums, viņi var kļūt par vērtīgāko resursu, kāds mums ir, par eksporta kontaktu veicinātājiem, par turisma popularizētājiem, par jaunām zināšanām, par piemēru citām tautām Latvijas izcilībai, par cilvēkiem, kuri zina svešvalodas, bet grib bērniem iemācīt arī latviešu valodu. Valsts nav tikai teritorija. Latvija ir pavisam cits jēdziens tam vīram, kurš iznākot no bērnu slimnīcas bez santīm kabatā, bet ar bērnu uz rokas tomēr nokļuva mājās tālajā Latgales pusē. Jo cilvēki nepagāja garām un kopīgiem spēkiem sociālajos tīklos atrada, kurš var viņus aizvest. Tam vīram Latvija tagad ir daudz konkrētāk. Par katru reizi, kad esam bijuši dusmīgi uz savu valsti, izdarām ko labu saviem tuvākajiem. Pabarojam piedzērušo kaimiņu bērnus, nopļaujam mazu kripatiņu arī aiz savas sētas, aizberam bedri, ja tā ir mūsu durvju priekšā. Savā darba vietā izdarām mazliet vairāk nekā tikai darba aprakstā. Tas kopā dos arvien mazāk iemeslu būt dusmīgiem uz savu valsti. Kad nākamo reizi ļoti gribās pakritizēt sliktos politiķus vai ļauno valdību, atminieties kaut vienu cilvēku no politiskās vides, kuru jūs pazīstat un kuru jūs cienāt. Sāciet ar mazumiņu, uzticieties vienam, un nevien uzticieties viņam, bet palīdziet viņam, kā vien spējat. Un ja kāds teiks, ka nevar tādu vienu atrast, nevajag runāt niekus, droši vien nav pietiekami meklēts. Uzticēšanās ir tas, kā mums pietrūkst visvairāk. Un, lai uzticētos, ir jābūt arī drosmīgam pievilties. Arvien sarežģītākā pasaulē ir jābūt tik drosmīgiem, lai uzticētos nemotivēti. Ja atmetam vilšanās risku, skatu punkts ir radikāli paplašinās. Vienojamies ar kaimiņiem, ka spējam nosiltināt māju, jo pašiem taču tā būs labāk. Uzticēsimies savai galvai, pat ja tā domā citādi nekā runā un raksta visapkārt. Uzticēsimies samaksāt nodokļus, lai mammai ir pensija. Uzticamies un neprasam izziņu tur, kur to nevajag. Neslēpjam fotoredurus krūmos, lai gļēvi šautu no muguras. Bet
uzticēšanās otrais vārds ir atbildība. Lai uzticētos, ir jāuzņemas atbildība. Tas ir pirmais solis. Pateikt sev, ka nevainošu citus. Tāda dzīve ir sarežģīta, bet brīva. Nemitīgā neusticības izteikšana visiem pēc kārtas Latvijā brīžiem liecina ne par ko citu kā par gļēvumu. Šis gads ir aiznesis sev līdzi vairākas lielas personības, bet es zinu, ka arī šogad ir piedzimušas daudz izcils personības. Es pagaidām nezinu, kā viņas sauc, bet esmu pārliecināts, ka pēc gadu desmitiem mēs to noteikti uzzināsim. Lai kļūtu par izcilām personībām, viņiem vajag tik maz drošību, iedvesmu, mīlestību un nedaudz drosmes. Mums vajag sapni. Tik vienkārši, lai to varētu uzrakstīt uz pastmarkas. Tik lielu, lai tā sasniegšana prasītu kopīgu sadarbību. Mums vajag sapni par Latviju. Sausa statistika nespēja iedvesmot. Cilvēki nemirst par statistiku. Cilvēks ir tā iekārtots, ka to iedvesmo nevis cipari, bet vārdi. Jo cilvēks sazinās ar vārdiem, ne cipariem. Tas ir tik vienkārši. Arī 18. novembris un 4. maijs ir nevis cipari, bet vārdi. Arī pasaule klausīsies nevis mūsu cipars, bet mūsu stāstus, ko paši spēsim pastāstīt par sevi. Kā to nedaudz labāk stāsta mūsu kaimiņi igauņi. Kāds būs mūsu stāsts? Varbūt visiem brīvi pieejams bezvadu ātrgaitas internets kā priekšnoteikums jauna veida ekonomikai. Izcila izglītības sistēma, kurā katram bērnam ir iedvesmojošs skolotājs un katram studentam pasaules līmeņa profesors un kursabiedri no daudzām valstīm. Cilvēki, kuri lieliski zina vismaz 3 valodas un spēj bez naida būt kā tilts starp dažādām zemēm. Latvija, kā daļa no topošas jaunas Ziemeļa Eiropas ar izcilu un lielisku biznesu un dzīves vidi. Latvija, kā tīrākā un zaļākā valsts pasaulē. Skatoties uz to, kā mums nav, mēs bieži neredzam to, kas mums ir. Esam otrā zaļākā valsts pasaulē. 5. ātrākais internets pasaulē. Atrašanās vienā no pasaules labklājīgākajiem reģioniem bez kariem. Par spīti stereotipiem, pamatvērtībās diezgan vienota Latvijas nācija. Cilvēki, kuru vērtības sniedzas tālāk par jaunu TV vai mašīnu, cilvēki, kuri neprāto, vai jāiet naktī palīgā kaimiņam dzēst degošu māju, vai glābt ledū ielūzušu svešu bērnu. Skatoties nākotnē, mums arvien biežāk būs jāmeklē atbildes uz jautājumiem, kurus šodien nezinām pat kā uzdot. Tā būs tiešām izaicinoša pasaule. IKP un tekošā konta deficīta cipari šo pasauli tiešām neraksturos. Pasaule nemitīgi mainās. Tā vairs nav vienkārši 2-dimensiju Excel tabula. Drīzāk tā līdzinās 3-dimensiju sporta spēlei, kuras noteikumi turklāt mainās spēles gaitā. Tas ir kā BMX ar basketbola elementiem uz ledus. Turklāt tas viss notiek zālē, kurā ik pa laikam pazūd gaisma. Kā mērīt mūsu panākumus? Kas ir valsts labklājības rādītāji? Kas ir sabiedrības labsajūtas parametri? Kā mērīt izaugsmi, kad tradicionālai rādītāji būs sastinguši vai kritīs tuvākos gadus? Kā uzrunāt to paudzi, kur vispār neuzsver ekonomiku kā mērīšanas vērtu un meklē citas atskaites sistēmas dzīvei? Tie ir daži no jautājumiem, kurus es šobrīd spēju iedomāties, bet kopā mēs noteikti varētu izdomāt vēl ļoti daudz. Un tas ir labi, jo jautājums jau ir pusi no atbildes. Drīz klāt jaunais gads. Šajā mirklī atcerieties vismaz vienu lietu, par kuru jūs šogad lepojāties ar sevi. Un pacelsim šampaniešu glāzi tieši par šo vienu lietu, katrs sev. Un lai nākamgad zinām arī to, ar ko lepos par sevi mūsu kaimiņš. Varbūt tieši šajā jaungadā ir iespēja pirmo reizi mēs kaut arī pie malas pasveicināt kādu taps kaimiņu, pajautāt viņu vārdu un novēlēt, lai nākamgad jums būtu kāda kopēja ideja, ko paveikt. Drīz klāt jaunais gads, un šajā brīdī aicinu katru no jums atcerēties vienu lietu, par ko jūs esat lepns par sevi. Ne par ko lielu pasaulē, bet tieši par sevi, un tā tad būs jūsu lieta, par ko pacelt šampaniešu glāzi šajā brīdī. Un nākamajā gadā novēlu, satiekot tagad, vecgadu vakarā kaimiņu kāpnēs, pavaicāt viņu vārdu, apsveikt
Ziemassvētkos, Jaungadā un novēlēt nākamo gadu laimīgu. Un varbūt atrast kādu vienu kopēju ideju, par ko nākamajā gadā cīnīties un darboties. Un tieši tā arī Latvija kļūs mazliet labāka vieta, kur mums dzīvot, strādāt un realizēt mūsu lielās idejas. Paldies visiem par 2012. gadu un lai mums visiem kopā izcils 2013. gads. Laimīgu jauno gadu! Paldies par šo gadu!